Šovakar mums ir jubilejas pasākums vienai jaukai kundzei, tepat no mūsu novada, dzīvo viņa Ademovā. Būs arī pirmajā daļā koncerts, kuru viņai sniegs draugi, kolēģi viņas. Rītā mums ir atkal kāzu jubilejas pasākums, tā ka mēs strādājam cauru gadu, sniedzam dažāda veida pakalpojumus. Viesunams zaļā sala atrodas Griškānu pagastā Rēzeknes upes krastā, kas ir tikai 10 minūšu brauciena attālumā no pilsētas centra. Skaistā guļbūve apmeklētājiem durvis vēra pirms 7 gadiem. Šobrīd īpaši populāra taisot kāzinieku vidu. Šogad mums, teiksim, no maija mēneša līdz septembra pēdējai sestdienai mums ir veiktas rezervācijas kāzu svinībām. Bet arī tagad, nesezonas laikā, zaļās salas saimnieki Rita un Viktors Tēraudi par viesu skaitu nesūdzas. Nu, patās šodien mums arī uzvanīja Rīgas firma, kas rīkos 2 dienu semināru ar ēdināšanu, kafijas pauzēm, ko mēs arī mūsu meitenes nodrošina. Arī nu, patās mēs esam reģistrējušies Booking.com sistēmā, kas piedāvā patiešām arī nesezonas laikā krietni vairāk ciemiņu. Būtiski 2 nedēļas atpakaļ mums bija ciemiņi no Sanktpēterburgas, no Maskavas. Ārzemju viesiem izvēloties naktsmājas svarīgs esot zaļais certifikāts, ko zaļā sala šogad ieguvusi jau atkārtoti. Saimniece Rita stāsta, ka arī viesunama nosaukumā tiek atspoguļota viņu vēlme savā darbā ievērot rūpes par dabu un izcelt tās skaistumu. Tāpat viņa cenšas popularizēt arī Latgales kulināro mantojumu. Protams, ka ikdienā un tādos saviesīgos pasākumos, tad jau cilvēki tomēr vairāk izvēlas tos tradicionālos ēdienus. Bet tad, kad brauc, teiksim, ekskursijas, jā, vai cilvēki, kas mazas grupiņas, un viņi prasa, vai jūs nevarētu mums galdā pasniegt arī latgaliešu ēdienkarti, jā, tad mēs arī, protams, piedāvājam, jā, un tas ēdienu klāsts ir ļoti bagāts. Pieredze saimniekiem ciemiņu uzņemšanā ir liela, kopš 1997. gada. Kad Kaunetas pagastā viņa atvēra savu pirmo viesumāju. Šogadu laikā viņa aizvien ir attīstījušies un arī tagad nedomā apstāties pie sasniegtā. Plāni, kas šogad mums jau ir nosprausties šajā gadā, nu, pirmkārt jau jāpabeidz jaunais viesunams, kur mēs spēsim radīt saviem ciemiņiem, teiksim, visas sērtības. Mēs gribam arī veidot atrakciju tādu taku, lai mūsu mazajiem apmeklētājiem arī būtu ar ko nodarboties šajos brīžos, kad viņi ciemojas pie mums. Rita atzīst, ka turisma biznesā, lai gūtu panākumus, nevar būt tikai naudas dēļ. Ir jāmīl cilvēki, un tam ir jābūt iekšējam aicinājumam. Bija tāda sajūta, ka sen jau mēs esam gaidīti šeit. Paldies par labestību un smaidu, paldies par garšīgo maltīti. Un kad izlasi šos te vārdus, tos pateicības vārdus, tad, nu, liekas, ko vēl vairāk, jā, kad mūsu mērķis ir sasniegts.